Mūsu kolēģi Ilze Skudra šobrīd arī, nu, nezvēja jau kaut ko saplūkusi, bet kādu noteikti no cilvēkiem atradosi uzrunājusi un kā tev padalīties. Ilze, vārds tev. Ilze? Labrīt, jā, pļaust gan pati vēl neesmu apsteigājusi, bet te zāļu tirgu steigājot, nu, šo to jau, protams, var pamanīt. Esmu sastapusi Jāni Jēkabsonu no Salaspils. Labrīt, Jāni! Labrīt! Vispirms pastāstiet, kādas ir jūsu Jāņu svinēšanas tradīcijas? Nu, diezgan senas. Daži desmiti gadi. Un šeit doma laukumā, ja nemaldos, kāds gads 10. vai 12. Nu, tie ir nacionālie svētki. Skatos, ka jūs nodarbojaties ar koka amatniecību. Kurš varbūt tas koks ir tas, kurš jums vairāk sirdītī? Koks plūme, cietākais, blīvākais, kas pie mums Latvijā šeit izaug. Bet ir karots ir gatavots no visiem kokiem, no kā ir iespējams, kas aug Latvijā. Kā Salaspils pusēs viņa Jāņus? Tāpat kā visā Latvijā. Ar dziesmām, dejām? Arī pēdējos gadus, protams, ka šīs te tradīcijas nedaudz tā kā, nu, diemžēl paplēna, bet nu, ir cilvēki, kas to uztur. Kā jūs savā ģimenē uzturat Jāņu tradīciju svinēšanu? Nu, pamatā jau ir tradīcija, kad pats Jānis, dēls Jānis, un vēl rados ir daudz Jāņu. Vai vainagu meistarojat pats, vai tomēr kundze, vai kāda cita dāma jums to dāvā Jāņos? Vainagu man parasti meistaro meitiņa. Viņa ir īpašā attieksme pret šo procesu. Paldies par šī rīta sarunu, lai meitei labi padodās sapīt šī gada vainagu. Es vēl tikai atzīmēšu, ka man pašai arī ir sava veida tradīcija. Jau gadus 4-5 es gatavoju pirts tādu tā kā palagu un dāvinu savam vīratēvam, kurš arī ir Jānis. Nu, kas gan būtu svētki bez Jāņu vainagiem? Nu, tie pat tādi nav iedomājumi. Nu, jāsaka, man jau šķita, ka pļavās ziedus varētu būt visai grūti atrast, jo tomēr šī vasara bijusi gana sausa un karsta, bet paskati, kas tik visapkārt mums nav. Lūk, šeit gana daudz ir ziedu, nu tad jānoskaidro, kāda tad tā situācija pļavās ir un vai ir vērts doties un uzpīt pašam savu vainagu. Labrīt, bet jūs esat no Zemgales puses, kāda tad tur ir situācija pļavās ziedu gana daudz? Nu, redziet, mēs esam atraduši gana daudz, mēs atradām šogad ziedus, tā kā var droši iet un meklēt, kas meklē, tas atrod. Un mēs zinām, ka ziediem bieži vien tiek piedāvētas kādas spējas, ko tie dod un sniedz, un kādēļ tie ir jāpiepina vainagos. Nu, kuri tad ir tie ziedi, kuriem obligāti ir jābūt vainagos? Nu, mēs tā kā vairāk pie tādām tradicionālām vērtībām pieturamies, bet pie rudzupuķiem, pie pīpenēm, margietiņām, bet tendences mainās, nāk modē arī jaunas lietas, un mēs esam inovatīvi un mēģinām arī kaut kādas jaunas risinājumus rast, un šeit, piemēram, ir tāds, mums tāds ļoti skaists vainadziņš, kur var minēt, kas tas ir, bet es domāju, ka daudz vispār neuzvinēs, kas tas tāds ir, bet ir arī tādi vainadziņi. Kas tad ietekmē tās vainagu modes tendences? Vai tie tomēr ir laikapstākļi, kuri nosaka, kas tad ziedēs vai kas jau būs noziedējis? Nu, varbūt arī laikapstākļi, bet varbūt tas, kā mēs domājam, kā mēs skatāmies apkārt, ko mēs jaunu ieraugam un ko mēs gribam redzēt. Un sakiet, kā tad jūs aizvadīsiet Jāņus? Nu, es pat nezinu, pēc šī tirgus, kad mēs aizbrauksim mājās, tad mēs pirmām kārtām domāsim, kā mums gāja, kas te notika, ko mēs vēl redzējām, jāapstās uz konkurentiem, jāapstās visapkārt, kas notiek Rīgā, un tad uzliksim savu vainadziņu galvā un tad priecāsimies. Ar dziesmām un ugunskuru? Nu, bet, protams, kāds savādāk ar dziesmām. Un varbūt kāds novēlējums visiem Jāņu svinētājiem? Jā, esiet laimīgi, priecīgi un laimīgi, jo kur vēl labākā Latvijā svinēt Jāņus, vai ne?
Paldies! Es nevaru nepiekrist, šie tiešām ir vieni no mūsu skaistākajiem svētkiem. Dāmas uz svētkiem ir jāsapošas, un es gan domāju, kādā krāsā labāk ietērpties. Ko nez varētu nozīmēt sarkanā krāsa? Vai tas nozīmē, ka līgo vakarā pie manis atnākas mīlestība? Vai varbūt tomēr kaut ko citu? Sakiet, Kseni, jūs esat no Rīgas, un šīs ir jūsu kleitas, šīs kleitas ir jūsu darinātas. Kā tad ir? Kādas ir tās maģiskās krāsas, kas ir jāvelk Jāņu vakarā? Labdien visiem, labrīt, jā. Krāsas ir jāvelk tās, kuras visvairāk cilvēkam pašam patīk. Nav uzstādījums pelēka, zaļa, zila, sarkana. Ir jāvelk tā, kuras sirsniņa saka, vai tā būs sārta vai zaļa. Ar to krāsu arī sagaidīs ļoti skaisti līgo svētkus. Un ja nu kāda dāma vēl domā, vai var paspēt uzšūt linu kleitu, tas ir iespējams vēl ātri pirms svētkiem? Nu, piedāvājums ir diezgan liels, bet, protams, ja kaut kādas nianses, tad var, protams, paspēt, bet piedāvājums ir liels, ko var izvēlēties, jā. Un kā jūs svinēsiet svētkus? Noteikti ģimenes lokā, mēģināsim pēc Jāņa tradīcijām, kursim noteikti ugunskuru, taisīsim saules vārtus un dziedāsim līgo dziesmas, cepsim plācmaizi, jautri ar dziesmām, ar uguni pie ugunskura. Un kā jums šķiet, kas ir tas, kam ir jābūt uz Jāņu galda, ar ko mieloties? Noteikti ir jābūt pašstartiem, pierādziņiem, noteikti ir jābūt Jāņu sieram, noteikti arī jābūt alutiņam un jābūt ir ļoti labam, jautram, garastāvoklim. Un varbūt arī jums ir kāds vēlējums visiem līgotājiem, visiem Jāņu bērniem? Jā, es novēlētu visiem ļoti lustīgi un lai ģimeniski un sirds mīlestības pilni līgo svētki. Paldies, lai jums arī tieši tikpat jauki svēti, kā jūs novēlējāt citiem. Paldies. Te šobrīd esmu satikusi Aldi Austeru no Bauskas puses, un vismaz kā liecina meteoroloģiskā informācija, tad šobrīd Bauskas pusē jau līst lietus, bet kā bija rīta agrumā, kad devāties uz Rīgu? Nu, saulītos pīdēja, bet pašlaiks silts. Laikapstākļi, protams, ir ļoti mainīgi. Kādas ir jūsu Jāņu tradīcijas, jo arī Jāņos mēdz būt ļoti karsts, ļoti augsts. Kā jūs svinat Jāņus Bauskas pusē? Mēs svinam kā jau visu citu Latvijā, bet nu, tā kā mēs esam upeņu saimniecība, tad mēs diezgan daudz ēdam upeņas uz Jāņiem. Un arī paramies pirtī ar upeņu sotiņām. Kā Latvijas daba var palīdzēt un spēcināt mūsu veselību, jo ticējumi vēsta, nu, ka Jāņos plūktām zālēm piemīt maģiskas spējas un, nu, protams, arī daudziem citiem augiem un augļiem? Jā, noteikti no rupenēm piemīt maģiskas spēkas. Upenis vienmēr bijis labs C vitamīna avots. Esam mārstējušies jau paudžu paudzēs un tā kā jā, nu, arī var kādu papardu dzīvāt stupina laukā. Kāds būtu jūsu novēlējums, kā tos Jāņus labāk sagaidīt? Lai Jāņi būtu saulaini, silti, lai mazliet ar uzlīst lietiņš, jo lietiņš ļoti vajadzīgs ar upenēm un visur citur Latvijā, bet lai mazliet tikai uzlīst. Un tad, lai vakarā ir savukārt skaists saulrietis un skaists saulēkts un lai priecīgi līgošana. Paldies par šī rīta sarunu laikapstākļu ziņā. Jā, šodien lietus noskalos tos putekļus, kas sakrājušies gan uz Rīgas ielām, gan arī uz citām ielām, bet prognozes liecina, ka svēti gan gaidāmi bez nokrišņiem. Staigāju pa tirdziņu un jūtu smaržo pēc mājām. Un tā arī ir. Esmu satikusi savējos no Cēsīm Daci un Aivaru. Labrīt! Labrīt! Nu, cik tad agri bija jāceļās? Pirms saulītes. Un cik tad agri jau ir tapis tāds kvantums maizes? Nu, vairāk laikam vakardien, tomēr. Un es arī jau esmu vienu tādu brangu maizes klaipu paņēmusi rokās. Nu, jāsaka, ka smags un nosvērām veseli 4 kilogrami. Cik tad daudz kilogramus maizes vajag, lai pietiktu svētku galdam? Grūti pateikt, cik būs ēdāji. Bet, nu, ja laika apstāk būs labi, tad ēdāji būs daudz. Jo maizīte ir sātīga un līgo vakaram pie gaļiņas. Nu, kāpēc ne? Ēdam maizīti. Un tīru maizīti. Tīru, jā, protams. Jā. Un kas tad ir tā varbūt slepenā atslēga tai garšīgai maizītei? Nu, laikam tas, kad ir bez ierauga, ir bioloģiskie miltiņi un ir malkas krāsnī cept. Un malkas krāsnī tik lielas kukuļus var uztaisīt? Tieši tā. Laikam elektriskā nevar nemaz tik lielas kā malkas krāsnī var. Un es te skatos, jūs jau arī esat salikuši trauciņus, lai visi var pagaršot. Jā, protams. Cik tad tie degustētāji noēd to maizi?
Nu, kaut vai kukuli, bet lai garšo. Un sakiet, kā tad jūs Cēsu pusē svinēsiet Jāņus? Noteikti pie ūdeņiem un kopā ar vistuvākajiem un vismīļākajiem. Un bez kurām tradīcijām neiztikt? Nu, droši vien bez ugunskura un bez dziesmiņas kādas. Nu, alus pats par sevi, maize arī, jā. Maize, protams. Maize arī, jā. Nu, labi, tad lai lustī. Jāņos daudz dažādu ticējumu un tradīciju. Kad vainadziņš uzspīts, māja izrotāta, protams, jāsāk rūpēties par cienastu, ko tad klātajā Jāņu vakara galdā. Manu sarunu pievienojas Daiga, kura audzē dārzeņus. Viņa ir no Elejas puses. Sakiet, šī gada mainīgie laikapstākļi, kā ietekmējuši ražu? Nu, ļoti, ļoti ir ietekmēts viss vienā laistīšanā, ko neaplētas, izzied, pārzied, nokalst, vienkārši viss kalst kopā. Kādas ir jūsu Jāņu svinēšanas tradīcijas? Jāņi? Kā Jāņi? Ir gan ugunskurs, gan sašliks, kā visiem, masālītie gurķīši, neiztrūkstoši sastāvdaļu kopā būšana, padziedāšana, mazbērni. Bet kas vēl pilnīgi noteikti ir jāceļ galdā, lai Jāņu svinēšana būtu varen laba, veselīga, lustīga? Nu, masālītie gurķīši noteikti, tā ir neatņemama sastāvdaļa. Šogad mums arī ir jaunumiņš masālīta patisona, kas ļoti labi ir. Pesto ir sācis nākt ļoti modē. Var gan salātiņam, gan sašlikam. Kā jūsu pusē svin Jāņus? Mūsu pusē tā arī svin. Ugunskuri, dziedāšanas, līdz rīta gaismiņām. Cits vispār neaiziet gulēt, vēl sagaida rītu, Jāņus. Un kā jūs šogad svinēsiet Jāņus? Nu, mēs laikam šogad būs diezgan tā, tirgi būs nogurums, bet nu, jācenšās būs. Lai atliek laiks arī nedaudz atpūsties un pasvinēt, paldies par šī rīta sarunu. Meita gāja uzavot uz zaļa krūze rociņā. Tā mēs ar māsu bērnībā mēdzām dziedāt un lūk, zaļa krūze sev arī atradu. Nu tā, esmu atnākusi pie Ilzes un Jura un viņi noteikti zina, no kādiem traukiem tad Jāņos ir jādzer alus un no kāda šķīva jādz siers. Jūs jau labi iesākāt no zaļās krūzes, jādzer alus un siers, nu, nu arī no kādām vai māla, vai koka, vai nu, kaut kas tāds, kas atgāda, nu, tradīcijās balstīts būtu, jā. Un viss tā tad ir jūsu roku darināts, bet man pievērš uzmanību šie te šķīvi. Tas nozīmē, ka smilgas ir tā iespiestas iekšā paši rokam. Tās ir iespiestas iekšā, jā. Tās tā kā uz mūžu, tikmēr, kamēr trauks būs, tikmēr arī tās smilgas būs. Jā. Tas tā kā cilvēks rakstur, kamēr cilvēks tāds būs, kā būs, ja tas raksturs nemainīsies. Jā. Nu, tad sanāk, ka katrs trauks ir unikāls. Otra tāda nav. Jā. Tāpat arī šeit ir visas Rīgas zālītes iespiestas, jā, tā kā, nu, tie tā ir mūsu daba, kopā ar mūsu traukiem. Kā jūs aizvedīsiet šos svēkus? Tā, noteikti dārzā sakursim ugunskuru, un tad iespējams uz Dzegušu kalnu aizbrauksim. Tālāk netiksim, jo rītdien arī vēl ir darba diena, vēl zāļu tirgi ir arī citās vietās, kur mums jāpiedalās, un tāpēc pie mājas būsim ģimenes lokā. Čaklu tātad vispirms pastrādāsiet un tad svinēsiet. Nu, kas ir tās lietas, bez kurām Jāņos, nu, nekādīgi? Nu tā, nu, teiksim, sāka kaut kādu zinām inventāru un kaut kādu, nu, teiksim, provianta nosacīt, runāt, ko cilvēks izvēlās pēc saviem ieskatiem. Bet, nu, primārais, man liekas, tomēr ir noskaņa. Ja? Noskaņa vienalga, vai tā kā šobrīd līst tā kā pa Jāņiem, vai vienalga saules spīd, bet, ja ir noskaņa laba, tad arī, teiksim, nu, tad arī viss omalīgi tiks pavadīts, viss būs labi, ja? Es varu jūs nomierināt. Šodien izlīs viss un Jāņos laiks būs lielākoties savs. Paldies! Jāņu nakti gulēt nevajag, bet pēc tam, protams, par miegu vajag padomāt, jo tas jau, protams, arī veselības garants ir. Kā tur ir ar to miegu un Jāņu nakts gulēšanu vai negulēšanu Dundagas pusē? To varēs pastāstīt Dins. Labrīt! Labrīt! Kā tad ir? Jāņu nakts jāguļ vai tomēr jāsvin? Nu, protams, Jāņu nakts ir jāsvin, nevis jāguļ. Un, jālieto daudz alus un jāēd daudz siera. Bet pēc tam jādodas gulēt. Kā jūs tradicionāli savā pusē vai savā ģimenē svinat Jāņus? Nu, Jāņus mēs parasti svinam tradicionāli ģimenes lokā. Un tad ir iemesls savākties visiem kopā un izbaudīt šo skaisto svētku laiku. Vai radu un draugu pulkā ir arī kāds Jānis? Diemžēl nav mūsu pulkā Jāņa. Līga? Arī nebūs.
Nu, tad jāskatās, jāpaplašina varbūt tas draugu loks, lai būtu gan Līga, gan arī Jānis. Kāds būtu jūsu novēlējums? Kā vajadzētu svinēt Jāņus? Nu, Jāņi ir jāsvin, kā Latvijā tas pienākās kārtīgiem ugunskuriem, ir kārtīgi jādanco, jālēc pāri ugunskuram. Un, protams, galvenais, lai ir jautrība un saticība ģimenē un visiem draudzīgi un priecīgi nosvinēt. Bet tomēr arī atcerēties par tiem drošības pasākumiem, un ja kādam kāda nelēma gadās, tomēr tad uzreiz arī ziņot, vai ne? Protams. Paldies par šī rīta sarunu. Paldies. Turpiniet jūs! Paldies, Ilze, bet mēs nododam stafetu tālāk otrai Ilzē. Tieši tā. Ilze, cik skaisti ziedi? Labrīt visiem vēlreiz. Esmu starp ziediem, un šie ziedi ir no tukuma puses. Nu, šķiet, ka tur laikapstākļi laikam ir bijuši pavisam labēlīgi. Un reko arī nedaudz parunājāmies aizkadrā, kas man pārsteidza, ka šīs rudzu puķis ir audzētas dārzā. Pastāstiet, kas ir tas noslēpums, lai izaudzētu šādas skaistas zilas rudzu puķis dārzā? Cītīgi sādīt, ravēt, pabarot, un tad jau viss mums smuki aug. Galvenais ir parūpēties un apmīļot katru stādiņu ar sirdi un dvēseli. Un jūs jau cītīgi pinat vainagu. Sakiet, cik veidos var uzpīt vainagu un kurš varbūt ir tas labākais vai efektīvākais? Galvenais ir arī ielikt daļiņu no sirsniņas iekšā. Un katram ir savu. Es tinus uz riņķīti jau gatavu. Ir kas tinus stieplītes, ir kas tinus diedziņa. Vecos laikos pina bizīti. Katru ziedi no garajiem katiņiem pina bizīti, kamēr gatavs. Jā, vēl ir vecu laiku tradīcijas, kā boliņu vainadziņu var tikai saimniec galvā likt. Ja kalpu meita lika, tad nedrīkst āboliņu vainadziņu. Es zinu, ka ir tradīcija ticējums, ka jāmet ozolā vainags, jo tad zinās, kad aprecēsies. Jūs kādreiz esat metusi ozolā vainags vai jūs piekopjat citas tradīcijas? Es ozolā vainagu neesmu metusi. Tāda tradīcija nezinu. Jā, bet tā galvenais jau tradīcija kārtīgi nolīgot. Kā jūs svinēsiet Jāņus? Papriekš bišķiņ izgulēšos, bet šim trakajiem darbiem. Tas, lai var negulēt visu Jāņu nakti pareizi? Jā, lai var arī kādā mirklī nosvinēt, bet pirmais ir atbraukt un atvilkt elpu, jo darba, paskatieties, cik šeit ir darba. Novērtējiet mūsu rūpes. Paldies, lai jums lustīga līgošana, vēlam priecīgas svētkus. Jums arī.